Pilnās parā rit vēlēšanu nakts un šeit rezultātus sagaida konservatīvie jeb Tēvzemes savienība. Prognozes liecina, ka viņi varētu zaudēt sociāldemokrātiem, taču, kā Latvijas televīzijā norādīja partijas līderis, ārlietu ministrs Gabriļus Landsbergis, nekas vēl nav beidzies un ļoti daudz ko izšķirs otrā vēlēšanu kārta. Tas nav beigas, tas ir tikai puslaiks. Mūsu vēlēšanu sistēma ir tāda, ka pēc divām nedēļām mums būs otrā kārta. Vēlētāja aktivitāte bija diezgan augsta, pat vēsturiski augsta. Un tas nozīmē, ka Lietuvas vēlētāji patiešām saprot negatīvu pārmaiņu iespējamību. Kā prognozēts, virsoku gūsi sociāldemokrātiskā partija, bet šis pārsvars ir pavisam neliels. Otro vietu ieņem Tēvzemes savienība Lietuvas kristīgie demokrāti, trešajā vietā partija Nemunas rītausma. Šīm trim partijām pagaidām prognozē visvairāk mandātu. Taču sociāldemokrāti ar šiem abiem spēkiem sadarboties negrib. Tālāk jau demokrātiskā partija Lietuvas vārdā, liberāļu kustība un zaļie. Atmosfēra sociāldemokrātu vēlēšanu nakts mītiņā bija krietni pacelātāka. Ar ziediem un aplausiem pēc intervijas sabiedriskajā medijā sagaidīta partijas priekšsēdētāja Vilija Blinkevičūte. Viņa pateicās atbalstītājiem par, kā pati sacīja, iegūto Lietuvas tautas uzticību. Uz sociāldemokrātu mītiņu ieradās arī partijas Lietuvas vārdā līderis Sauļus Skvernelis. Un viņi abi ar Blinkevičūti paziņoja, ka sadarbosies jaunās koalīcijas veidošanā. Esam nolēmuši veidot valdošo vairākumu kopā ar Demokrātisko partiju Lietuvas vārdā, kas ļoti veiksmīgi startēja vēlēšanās. Strādāsim kopā, lai mēs varētu būt labus rezultātus, atbalstīsim viens otru. Izskatās, ka valdošajā koalīcijā būs sociāldemokrāti un bijušais premjerministrs Sauļus Skvernelis. Tagad galvenais jautājums ir, kurš būs trešais partneris. Ir trīs varianti, un domāju, ka tas kļūs skaidrs tikai pēc otrās kārtas, bet izskatās, ka kodols būs sociāldemokrāti un Sauļus Skvernelis. Kaut arī vēl par agru spriest, kurš varētu būt trešais partneris, lielākais jautājums ir, vai sociāldemokrātu vadītajai trīs partiju koalīcijai pietiktu balsu, norāda Viļņas Universitātes Starptautisko attiecību un politikas institūta pētniece. Šajās vēlēšanās mums ir jauna Nemūnas rītausma. Tradicionālās partijas ar viņiem negrib iet koalīcijā. Sociāldemokrāti pat iepriekš bija teikuši, ka noteikti ar viņiem neveidos koalīciju, tāpēc šī sarkanā līnija disciplinē sociāldemokrātus. Jautājums ir, vai izdosies izveidot kreisi centrisko koalīciju bez Nemūnas rītausmas. Tēvzemes savienības jeb konservatīvo sarakstu līdere un premjerministra Ingrīda Šimonīte šodien izteica cerību, ka konservatīvie vēl varētu veidot jaunu koalīcijas valdību, taču esot gatavi arī strādāt mazākumā. Paula Koškina, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija no Viļņas, Lietuvā.